Esiet sveicināti Jēzus Kristus vārdā. Un šodien ir tāda neparasta diena, man trešā reize, kad es esmu šeit. Parasti Teofils pirmais sāk, tad šoreiz mazliet viņa viss savādāk. Un tad, kad es šeit braucu, tad es domāju, kaut ko jau es noteikti pateikšu, bet Dievs rādi, ko tu man sacīt. Un šodien šīs pirmās liecības, es arī kā mācītājs un armijas kapelāns, man bieži vien pa šīm daudzajiem gadiem ir, kad es ar kādu cilvēku šodien tiekos pēdējo reizi. Nu, jau rītdien es esmu pie viņu tuviniekiem un saku, ka jūsu kāds tūs cilvēks ir aizgājis vai nu mūžībā pildot dienas pienākums vai vienkārši aizgājis mūžībā dažādu apstākļu dēļ. Un tad, kad es biju jauns kristietis, tad atgriezos 22 gados, tad es biju tāds dedzīgs evaņģēlists un sāku ar reketieriem Salaspils un Ogres. Un vienai meitenei arī pasludināja Kristu, kura aizbrauca savā darba vietā. Un viņai bija sirdī pasludināt vienam vienaudzim skaistam puisim, viņa bija neprecēta meitene, par Kristu. Un domāju, nu, kad es tādu neprecētu meiteni, tad uzbāzīšos viņam par Kristu, vēl ne tā padomās. Un nākošā dienā viņa to puisi nesatika, jo viņš ar strāvu tika nosists. Un tur bija daudz pārums mums pēc tam. Bet tā situācija manā dzīvē, tajos 22 gados, palika sirdī. Un es vienmēr cenšos izmantot, vēl nesen braucot atkal uz Ukrainu, uz karstiem punktiem, tad man blakus apsēdās viens kārtīgs krievs, kurš bija kaut kā ienesis 2 litri šņabi, piedāvāja visiem apkārt arī mani. Un mēs ar viņu, neskatoties, ka viņš jau bija iedzēris un viņu varētu no lidmašīnas pēc tam ekskortā izvest, mums bija tāda interesanta saruna. Un es vienmēr domāju, ar kādu cilvēku varbūt tā pēdējo reizi. Un arī šeit mazliet tālāk ir kāds karavīrs apglabāts Voldemārs, kurš 1. Maijā vēl ar kādiem karavīriem šodien Mičigānā Amerikā viņa vārdā Anšvits ir iela Mičigānā uztaisīt viena iela, viņa vārdā nosaukt uztaisīt. Un arī tad, kad es ar viņu braucu uz karstiem punktiem Afganistānā, viņš brauca kopā ar mani un pēc tam pēc divām nedēļām aizgāja mūžībā, man bija sirdī viņam kaut ko pateikt. Un mums katram jau ir dažādas dzīves situācijas, ko mēs katrs sakam, bet un kā mēs to pasludinām un katram dzirdējām savus dāvanas no Dieva dotas. Bet tas, kad mums ir iespēja šodien vēl pasludināt labo vēstu, un tas laiks ir īs, un mēs nezinām, kāds ir laiks. Es braukāju arī pa karstiem punktiem, Irāka, Afganistāna, Āfrika, tāpat Austrum, Ukraina. Redzu, ka tas laiks ir ļoti īs mums. Mēs šodien dzīvojam tādā žēlistības laikā, kuru mums jāizmanto, un mums ir tās dāvanas un spējas, finanses un viss, kas mums ir. Tas mums ir jāpielieto, lai mēs būtu kādam par svētību. Un nekad nesaka, ka tev nav nekā. Tev vienmēr ir kaut kas. Man ir tāds hobijs pa kluso, kas jau nezinu pēc tam, kad jau es kaut kas izdarīju, tad es varu to pateikt. Man ir hobijs, viens no hobijiem papeldēt. Un tā es Čižezarā vakar iepeldēju višķi tur pa dziļu, kādu stundiņu. Un tad pa vidu man Dievs tā uzrunāja un saka, klausies, tu tad 50 eiro es parādā. Es domāju, paga, Dievs tu līd adošu, tikai man te neatstāju. Un atpeldēju, protams, atpakaļ un tās lietas uzreiz nokārtoju 50 eiro atdevkamai darbu. Bet tā nu tas ir, jā, jums nevajag stundu peldēt Čižezarā, lai jūs varat saprast no debesīm balsī, jā. Bet citreiz Dievs arī ar humoru pielieto. Tad, kad es savās vienībās kādās iebraucu, tad zinot, ka virskapelāns iebrauc, man ir kādi cilvēki, kas uzreiz saka, kapelāniču, nelaidīsim tev vaļā, kamēr tu nepateiksi mums kaut
ko iedrošinošu, vai kaut ko, lai mēs varētu tālāk dzīvot. Un reizē man jāsaka, jūs grēcinieki atgriežaties tulīt un tagad, un tad viņi spļaudās un saka, vairāk neprasīsim. Citreiz ir sirdī pateikt to stāstu, kur esmu dzirdējis, bet nevar konkrēti pateikt no kurienes, bet par kādu uzņēmēju, kuram viss dzīvē slikti aizgāja, un viņam pateica, ka ir kāds burvi mūks, kurš kalnos dzīvo, un viņam atklāsmes un dāvanas un spējas, un viņš dos viņam cerību. Tad, kad viņš pie viņa aizbrauca, viņš viņu nesastapa, bet viņš jau zināja, ka atbrauks šitāds uzņēmējs, kurš ir pilnībā bankrotējis, un no viņa visi ir aizgājuši prom, un viņam atstāta lapiņa, kur ir uzrakstīts, tā nebūs vienmēr. Un pēc gada viņš atgriežās pie tā mūka un stāsta atkal, cik labi viņam viss ir gājis un kā tie vārdi viņam ir izmainījuši un attieksmi dzīvi un vispār viss ir mainījies. Un, kad viņš to visu noklausīja, šis mūks viņš teica, atceries, ko es tev gadu atpakaļ teicu, tā nebūs vienmēr. Mēs visu laiku būs uz leju un uz augšu tā dzīve, bet tas mēķis, mums ir sekot Kristu. Viņš ir mūsu kungs un pestītājs. Ja viņš ir mūsu kamats, nu, tā nebūs vienmēr, ka šodien laimīgs un priecīgs tas tā. Un tomēr jums paldies par to, ka tas projekts ar bērniem, 20 bērni atbrauc, kuru tēvi ir bezvēles pazuduši vai aizgājuši mūžībā no Ukrainas. Ļoti veiksmīgi šeit viņi 5 dienas pavadīja. Un jau šobrīd ir skaidrs, ka nākošgadu jūnijā mēs viņus atkal aicinām un atkal vairākas dienas viņu pa Latviju. Ne tikai viņiem bija ekskursijas, bija arī iespēja viņiem pasludināt Kristu. Kāda draudz uzdāvināja man bībeles krievu valodā, tās viņiem uzdāvināja un pasludināja Kristu. Un daudzus piemērus es stāstīju, kad, lai viņi varētu atrast to jēgu. Un šodien viņi jūtās bēdīgi, bet ja atrod Kristu, tad tas skats uz dzīvi un lietām pavisam savādāk. Un lai Dievs jūs svētī un iedrošina un stiprina, ka atceramies, ka tā nebūs vienmēr, ja viņi jūs atrodaties kādā sliktā pozīcijā vai kaut kādā situācijā, kad liekas, ka nav atbildes, bet uz Kristu paļaujoties vienmēr būs atbildes. Lai Dievs svētī.